Labdien! Šodien mēs esam satikušies Flīžu salonā HL studija Deko centrā. Aicināšu tos, kas jau laicīgi mums ir pieslēgušies, ielikt īkšķīti vai kādu citu emociju zīmi, lai es zinātu, ka mani dzird, mani labi redz un lai saprastu, ka mēs jau esam kopā. Tikmēr, kamēr jūs lēnām sarodaties un interesanti pievienojas, es pastāstīšu nedaudz par uzņēmumu. Uzņēmumu, ko es pārstāvu, sauc HL studija, ko daudz no jums noteikti jau pazīst. Bet tiem, kas vēl to nav īsti dzirdējuši, tad mūsu uzņēmums jau teju 30 gadus nodarbojas flīžu tirzniecības nozarē. Apvienojot flīzes, apdars materiālus, santehniku no Itālijas prestižākajiem šiem te ražotājiem. Un vai mums ir kāda reakcija? Ja, ir super. Un otrs segments, kuru mēs piedāvājam, ir Latvijā ražotas koka alumīnija stiklotās konstrukcijas, logi, durvis un fasādes. Bet šodien mēs vairāk parunāsim tieši par flīzēm. Es labprāt izmantošu šo iespēju, kad mēs nevaram tikties klātienē, parādīt mūsu salona ekspozīciju zāles tieši jums šeit šodien un izvest cauri aktuālākajiem dizainiem un aktualitātēm flīžu pasaulē un tad lēnā virzīties pie lielās šodienas tēmas, kas ir lielformāta flīzes. Un aicinu jūs uzdot jautājumus komentāru sadaļā šeit pat Instagram live, Un tieši tiešēdas semināra beigās mēs apkoposim šos te jautājumus. Un mana kolēģa flīžu speciāliste arī Laura atbildēs uz visiem jūsu uzdotajiem jautājumiem. Tātad īsumā par aktualitātēm flīžu pasaulē. Šis pirmais stūrīts, ko mēs redzam šeit, ir iekārtots ar mūsu itāļu flīžu ražotāju Gigacer flīzēm. Ko iedvesmojusi tieši krāsu palete, ko radījis franču slavenais arhitekts un dizainers Le Corbusier. Un, protams, šis te flīžu stūris ir veiksmīgi arī papildināts ar mūsdienu jau modernisma ikonām, dažādām mēbelēm, bet turpinājumā mēs turpināsim ar koka dizainu. Koka dizains, protams, flīzēs un ne tikai interjerā ir bijis jau mūžzaļi un ilgstoši pieejams materiāls, kura lielāka atšķirība šobrīd ir tas, ka ar katru gadu tehnoloģiski ir iespējams paveikt vairāk, parādīt labākas tehniskās īpašības, sasniegt lielākus izmērus un dabūt ļoti tādu dažādību, tāpat laikā saglabājot kokam piemītošo tekstūru. Tad tālāk mēs virzāmies arī pie ļoti klasiskas vērtības, kas ir akmens dizaina flīzes, un tās arī ir pieejamas ļoti daudz un dažādos izmēros un dizainos, tekstūrās, toņos, un arī ir ļoti populārs dizains. Tad tālāk mēs virzāmies pie arī ļoti interesantas sekcijas šajā izstāžu zālē, kas ir arhitektoniskās flīzes. Tās ir flīzes, kuros ir izmantoti tādi klasiski pamattoņi, kas ir papildināti ar dažādiem līniju ritmiem, kā piemēram šo interesanto kolekciju No Vogue. Un kolekciju papildina šāda interesanta tekstūra, ko ir iedvesmojis, tieši rasēšanas papīrs. Un, protams, šī kolekcija ir ļoti aktuāla starp mūsu dizaina speciālistiem, arhitektiem, dizaineriem un tā tālāk. Tad mēs virzāmies no modernākas šīs daļas uz jau klasisku. Kā jau Rīgai piederās, tas klasika ietver jūgendstila flīzes, art deco flīzes un daudz citu klasisko stilu flīzes, kas mums ir piedāvājumā, lai atjaunotu dažādas senatnīgas ēkas maksimāli kvalitatīvi, maksimāli atbilstoši agrākajam dizainam. Un
runājot par klasiskām vērtībām, bet tuvāk mūsdienām, daudziem, kad mēs sakam vārdu flīze, tas jau asociējas ar to, ka tas ir marmors. Sākot no nelielām marmora mazīkām līdz pat jau lielākiem izmēriem ar klasiskām, klasisko dizainu, klasiskām tekstūrām. Un, protams, tā kā daudzi mūsu ražotāji piedāvā šīs te marmora flīzes, tad ir ļoti liela iespēja atrast tieši jums piemērotu dizainu, jo tā izvēle ir nu, tiešām liela, iespaidīga dažādos rakstos, dažādos toņos. Tālāk mēs nonākam pie arī mūsdienās ļoti aktuālā betona dizaina. Un turpinot ar modernākām flīzēm, mēs nonākam pie trīsdimensionālo flīžu sekcijas, kurā ļoti lielu nozīmi spēlē tieši gaismēnu attiecības un kā gaisma tiek lausta. Un to tieši var iegūt ar trīsdimensionālu flīžu palīdzību. Tad turpinam mēs, izejot no šīta labirinta mūsu, ar tādu mūsu salona sadaļu, kas atspoguļo dažādus paraugus, ko ir iespējams pasūtīt mūsu, no mūsu plašā ražotāja klāsta ļoti, ļoti daudz dažādos dizainos un pielietojumos no mazām flīzītēm, līdz ģeometrijai, līdz marmoram, koka, interpretācijas flīzēm, arī lielos izmēros un tā tālāk. Un tas mums liek tuvoties šodienas lielajai tēmai, ar atslēgas vārdu lielajai tēmai, kas ir lielformāta flīzes. Šeit mēs esam satikušies pie lielformāta flīžu stenda, kas atspoguļo tikai ļoti nelielu daļu no flīzēm, ko var nosaukt par lielformāta flīzēm. Un kas tad īsti ir lielformāta flīzes? Tas ir akmens masas flīzes, izmēros no aptuveni metra līdz 3,20 metru augstumam, kas ir šobrīd iespējamais maksimālais izmērs. Šeit mēs redzam ļoti daudz un dažādus dizaina variantus. Un pieminēšu, ka šīs flīzes ir arī pieejamas, šīs betona ļoti aktuālās flīzes ir pieejamas noliktavā. Tad, kas ir akmens masas flīzes? Akmens masa ir materiāls, ko iegūst no smalki sabērsta akmens pulvera, kas tiek saspiests ļoti blīvi, tādējādi iegūstot šo te izteiktu materiālu noturību, izturību, kā arī to, ka materiāls neuzsūc lieka nekādus šķidrumus un ir vienkārši noturīgs pret ārējo ietekmi, kas ļoti palīdz šim te trīsmetrīgajām flīzēm, jo viņām ir jābūt izturīgām. Un tad paturpinot par šiem te lielformāta flīžu iegūmiem, mēs dosimies arī pie mūsu ekspozīcijas vienības, ko tūlīt jums parādīšu. Tā ir iekārtota neliela virtuvīte, kurā mēs redzam pirmo no iegūmiem, kas tiek klientiem, kas izvēlās šīs lielformāta flīzes. Kas ir tā augstā funkcionalitāte, ko sniedz lielformāta flīžu izvēle dizainā. Tās ir piemērotas flīzēšanai gan sienām, gan grīdām. To ir iespējams izmantot tā kā interjerā, piemēram, šādu īpašu mēbeļu apdarei, kura ir veidota ar lielformāta flīžu palīdzību, gan arī vienkārši uz sienām interjerā, tāpat arī ārā dizainā terasēm, kā arī ventilējumiem fasādēm, kas šobrīd ir ļoti aktuāls risinājums,
tieši ar lielformātu flīzēm to tehnisko iespēju pēc. Tad, jā, un tad kas ir tā būtiskā lieta, kas tiek iegūta, izmantojot lielformātu flīzes interjerā un āra dizainā, ir tas, ka mēs iegūstam ļoti lielu plašuma un vienveidīga tāda skaista, gaisīga kopuma sajūtu. Šobrīd mēs atrodamies atpakaļ salona centrālajā daļā, kur mēs redzam šādu skaistu marmora mēbeli, kas arī ir veidota ar lielformāta flīžu palīdzību. Fonā apskatot arī Onyxa dizaina flīzes. Lielais plus šādām flīzēm tiešām ir tas, ka ir ļoti augsti attīstīta druka, augsti attīstītas tehnoloģiskās īpašības. Un jā, kā jau minēju, šīs flīzes liels arī ir tas vizuālais efekts, kas šajām flīzēm atšķirībā no atveidojumā materiāla ir liela dizaina kontrole, ka tu zini, ko tu saņem, ko tu dabūsi ārā no šīs materiāla. Un par materiāliem runājot, protams, ka tie ir aktuālākie šī brīža dabiskie materiāli, kas tiek atveidoti šādās lielās flīzēs, kas ir marmors, oniks, betons, dažādi terraco veidi, koks, metāls un arī dažādi stilizēti, piemēram, akvareļu zīmējumi uz 3-metrīgām sienām. Tad turpinot par šiem te ieguvumiem, ko mēs iegūstam un priekšrocībām, ko nes līdzi sevī šīs te lielformāta flīzes, aicināšu uz jūs uz mūsu vienu arī no šiem te ekspozīcijas vienībām, kas ir labierīcība. Tās ir ietverti ļoti dažādi materiāli, kas ir metāls, kontrastā ar izteiktu marmora dizainu. Un viena no šīm lielajām lietām, ko mēs iegūstam, ir kā flīzēm kā tādām, gan arī šīm lielformāta flīzēm, ka tā ir viegla tīrīšana, vienkārša kopšana, ņemot vērā, ka materiāls neuzsūc nekādus liekas šķidrumus, vielas, ir izturīgs pret skrāpējumiem, pret nodilumu, pret dažādiem augstumu, karstumu, svārstībām, piemēram, ārā Latvijas ziemās izvēloties šo te materiālu, kā arī, protams, pat dzīvu uguni. Un jā, tad tas ir īsumā par tiem iegūmiem, ko mēs iegūstam, izvēloties šo te materiālu. Šeit var redzēt arī durvju apdari. Tieši ar lielformāta flīzē, kas veido to vienu kopus tādu dizainu un sajūtu. Un jā, un protams, par nākamo tematu, par praktiskajām lietām, jo parasti klients saka, jā, mums ļoti patīk, mums patīk tas efekts, mēs gribam, bet tad ir jautājums par tām praktiskajām lietām, ko vajadzētu atcerēties, ka lielformāta flīzes mēs iesakām obligāti ieplānot jau pašā projekta sākumā, lai zinātu, ka ir jārēķinās ar to ienešanu telpā, piemēram, ka lai durvju aila nesanāk mazāka nekā pati flīze trīsmetrīga, vai arī šo te lielo flīžu uznešanu uz kaut kādu konkrētu stāvu, ka ar to ir jārēķinās, iespējams, ir jāparedz vairāk cilvēki, speciāli dažādi instrumenti, ar ko to darīt. Tad otra lieta ir šo te flīžu flīzēšana un griešana, kas arī interesē mūsu klientiem. Par flīzēšanu un griešanu ir tā, ka pieredzējis meistars, protams, var to izdarīt uz vietas, sagriezt šīs te flīzes atbilstoši telpai. Taču ir jārēķinās, ja, piemēram, telpa ir detalizētāka, sarežģītāka, piemēram, ar stūriem, daudz kolonnām vai nišām, ir vērtīgi apsvērt šo te nevis griešanu uz vietas, ko dara meistars,
bet ar šo detālo plānu doties pie metāla apstrādes darbnīcas speciālista, kas piedāvā CNC griešanu jeb augstspiedienas strūklus mehānu griešanu. Un tas, protams, arī liek izvairīties no riskiem, ka, piemēram, šī skaistā lielā lielformāta flīze saplīsīs uz vietas objektā. Tas ir par griešanu. Un vēl viena niansa par flīzēšanu. Flīzēšana īpaši neatšķirās no parasta flīža flīzēšanas, taču ir jāņem vērā, ka ir viens ir jāizvēlās, protams, meistars, kas ir zinoši par šīm te flīzēm, par viņu niansēm, par to, kā tiešām to ir jāflīzē. Un, protams, mums ir arī laba sadarbība ar flīzētājiem, kas ir izgājuši praktiskas apmācības tieši pie ražotājiem, pie itāļu lielformātu flīžu ražotājiem un šo praksi un prasmi iemācījušies. Tā ir viena lieta, protams, meistars, un otra lieta ir izvēlēties atbilstošu flīžu līmi, kas būs elastīga un īpaši piemērot lielformātu flīzēm. Tas ir īsumā par praktisko. Ja jums ir kādi jautājumi, droši uzdodiet tos komentāros, un speciālisti flīžu nodaļa speciālisti mums atbildē jau pēc neliela brīža. Bet īsumā vēl par šīm te flīzēm, ko jūs šodien esat redzējuši tieši ekspozīcijas vienībās, kas ir lielformāta flīzes labierīcībās uz recepcijas konsoles, uz sienas, uz melnās marmora virtuves. Šīs flīzes ir tiešām aktuāli dizaina flīzes, kas mums ir piedāvājumā noliktavas katalogā. Un attiecīgi tad šīs flīzes, šīs un ļoti vēl citas, jūs varat apskatīt mūsu flīžu internetveikalā un izvēlēties par tiešām pievilcīgām cenām. Un kā jau sākumā minēju, jums ir sagatavots patiešām labs pārsteigums un dāvana, ka tieši šīm te noliktavas lielformātu flīzēm, ko mēs redzam šeit, un daudz citas, ar kodu lielformāts 15, jums būs iespēja līdz šī gada beigām iegūt ar 15% atlaidi. Un tagad es aicināšu apdomāt vēl pēdējos jautājumus, iespējams vēl kaut kas nav skaidrs par lielformātu flīzēm vai flīzēm kopumā, un lūkšu nodošu savu stafeti tālāk manai kolēģei Laurai, kur atbildēs uz jūsu uzdotajiem jautājumiem. Tā, mēs varam šodien. Labdien! Es teikšu paldies Laurai par ievadu un ekskursiju. Savukārt es esmu gatava atbildēt uz jūsu uzdotajiem jautājumiem. Un sāksim ar pirmo jautājumu. Kā tādas 3-metrīgas flīzes var atvest no Itālijas? Kā tās nesaplīst un kā notiek to atvešanu? Paldies, ļoti labs jautājums! Flīžu ražotāji ir izstrādājuši šīm lielformātas flīzēm speciālas lielas koka kastes, kas ir aptuveni 20 izmēru uz katru pusi lielāka nekā pati flīze, lai nodrošinātu starplikas pārvietošanai. Tātad šī kaste ir aptuveni 3,40 reiz 1,50 plata un gara, kas aizņem mašīnā aptuveni 3 eiro paliešu vietas. Tātad šādā veidā tiek pārvietotas šīs flīzes, absolūtā drošībā, kas, nu, protams, arī veicina šo flīžu izmaksu, ja, tāpēc mēs arī parasti iesakam izvēlēties flīzes, kas ir mūsu noliktavas programmā, nevis klientiem vest vienu vai divas loksnes uz pasūtījumu. Nākošais jautājums ir, ko jūs rekomendējat tieši birojiem? Vairāk pastāstīt par LVT un paklāju flīzēm. Paldies arī par šo jautājumu. Teiksim tā, paklāja flīzes un paklājas būtu jau tāds salīdzinoši mūsdien, nu teiksim, salīdzinoši būtu novecojis materiāls, bet nu jau ar mūsdienīgākiem interjeru tātad risinājumiem un dizainiem.
Savukārt LVT ir, teiksim, pēdējo 4-5 gadu novitāte, kas tiek izmantota birojos, jo viņi ir, šis materiāls ir daudz stiprāks, noturīgāks, ar daudz labāku nodiluma klasi, kā arī kopšanas ziņā. Viņš, protams, ir absolūti praktiskāks nekā paklājflīzes. Vairāk izskatās, ka jautājumu arī šobrīd, ir vēl viens jautājums. Kādi ir pasūtījuma termiņi? Lielformāta flīzēm un vispārēji vidējie gaidīšanas termiņi flīzes nav uz vietas. Paldies par jautājumu. Mēs nodrošinām flīžu piegādi aptuveni 2-2,5 nedēļu laikā ar nosacījumu, ja materiāls ir pieejams ražotāja noliktavā. Ļoti bieži mēdz būt tā, ka ir saražota partija, bet viņa ir izpārdota. Mēs noteikti pieprasām flīžu ražotājiem nākošos ražošanas termiņus un piedāvājam šos klientam. Vai nu piedāvājam līdzvērtīgu materiālu no cita ražotāja vai produktu, kas ir mūsu noliktavā. Un vēl nākošais jautājums. Kāda aptuvenā cena par kvadrātmetru vai gabalu? Tieši lielformāta flīzēm. Paldies. Ja mēs runājam par lielformāta flīzēm, tad tās pozīcijas, kas ir atrodamas mūsu noliktavas programmā, viņām, protams, ir ļoti laba cena, viņa vienmēr būs zemāka, nekā mēs formēsim pasūtījumu, vedīsim klientam individuāli vienu vai divas loksnes. Tātad lielformāta flīzēm cena ir sākot no 57 eiro par kvadrātmetru līdz 110 eiro par kvadrātmetru. Cena ir ļoti atkarīga no izmēra. Tā zemākā cena, ko jūs nosaucat 57 eiro, būtu par formātu 1,20 uz 2,78. Augstākā cena būtu formātam 1,5 metrs reiz 3 metrs. Tātad šīs ir tās pozīcijas, kuras mēs turam noliktavas programmā. Un tas bija izskatās, ka pēdējais jautājums. Tad es teikšu paldies visiem, kas ir uzdrošinājušies uzdot jautājumus, un es vēršu jūsu uzmanību. Nekas nav apstājies, mēs turpinam strādāt. Mēs atbildēt uz visiem aktuāliem jautājumiem. Sociālos tīklos mums var uzrunāt. Mums var uzrunāt e-pastā. Ir saziņas līdzeklis, mums var sazvanīt. Vēl mums ir ļoti labs piedāvājums. Ja tiešām klients kaut ko ļoti grib, bet baidās nopirkt attālināt internetu veiklā vai izvēlēties attālināt. Mēs varam sarunāt tikšanos ar distanci. Piezinot, mēs sagatavojam flīžu paraugus un iedodam klientam dabā viņus apskatīties. Paldies!